1999. Gadā Vangažu pilsētā, bet Inčukalnā, 5 gadus vēlāk, tika aizsākta goda novadnieku titula piešķiršanas tradīcija. Kopš 2009. Gada, kad Inčukalnu apvienojot ar Vangažiem izveidojās Inčukalna novads, pašvaldība reizi gadā visu iepriekšējo gadu goda novadniekus pulcē uz kopīgu tikšanos. Tās laikā goda novadnieki, kuri lielākā daļa ir cienījama vecuma ļaudis, var pārunāt senioru aktualitātes, kā arī novada vadībā ieteikt, kas vēl darāms novadā, lai dzīve tajā kļūtu vēl labāka. Tas ir ļoti labi, jo vienmēr kopā būšana un savstarpēja doma apmaiņa vienmēr ir ļoti pozitīva. Nekad neviena kopā būšana nav noraidāma, un tās visas ir tikai apsveicamas. Jo jūs redziet, mēs te daži esam ar trīsām kājām un daži ir ar divām knapi kust, bet nu, mēs nākam un mēs gribam būt kopā. Mēs strādājam, mēs daram, bet vajadzīgs līdzekļus, piemēram, tautas namā, vai ne? Ir tik daudz pasākumu viss, kur ir papildus celtne jātaisa, ventilācija jādara viss, vai ne? Un tas ir ļoti daudz darbam, un, bet līdzekļi ir vajadzīgi. Iepriekšējos gados goda novadnieku tikšanās vienmēr rīkota tautas namā, bet šogad tā notika Inčukalna medību pilī. Tas darīts ar nolūku dot iespēju senioriem vairāk iepazīt dzimto novadu, un pirms tikšanās viņi arī varēja izstaigāt iepriekš daudzus gadus novārtā pamesto un nevienam nevajadzīgo pili, kuru no jau pusotru gadu apsaimnieko un renovē mežsaimniecības pakalpojumu kooperatīvā sabiedrība LV Meš. Mežsaimniekiem saistībā ar pili ir lieli nākotnes plāni. Nākotnes skatījums par pili ļoti, teiksim, skaidrs. Jā, cik viņš ir sasniedzams tuvākajā nākotnē, tas ir cits jautājums, jā. Bet pilī mēs attīstīsim meža kooperācijas jautājumus. Ar laiku mēs arī sāksim rīkot seminārus, apmācības, kuros, teiksim, reāli strādāsim ar bērniem. Ar laiku varētu būt, ka šeit būs ģimenes izglītības centrs par mežu. Līdz ar to mēs ceram arī nākotnē, kad Latvijā veidosies šie pozitīvi noskaņotie cilvēki, kas savā mežā saskatīs ne tikai naudu, bet arī dabas vērtības. Goda novadnieku titulu Inčukalna novadā iegūt nav nemaz tik viegli. Kandidātus ierakstīšanai goda grāmatā, pamatojoties uz iedzīvotāju darba kolektīvu un deputātu ierosinājumiem, apstiprina dome. Un apstiprina tikai tos kandidātus, kuri iepriekšējā balsojumā ir saņēmuši vismaz 100 novada iedzīvotāju balsis.